No 23. oktobra mūsu draudzē atsākas Bībeles skola, kurā tu vari piedalīties un sākt to jebkurā brīdī. Tā notiek katru pirmdienas vakaru 7:00 šeit, draudzē Kristus pasaulē, Braslas ielā 29A. Kāpēc tu iesaki cilvēkiem doties uz Bībeles skolu? Vajag bišķiņ izklītoties, vajag palikt gudrākam. Tā labākā izvēle. Lai izprastu šo grāmatu, noteikti ir jāapmeklē Bībeles skola. Visiem jāzina, kas tāda Bībele ir vispār ir. Jo tā ne tikai grāmata ir, bet zināšana un krātuvīte. Ja tu esi gatavs uz radikālām pārmaiņām, ja, un gribi sakārtot sevi un arī savu vidi, tad tas izmainīs tavu skatījumu uz to, kā skaties Dievu vārdu. Tur var saprast par dzīvi, vispār visu kopsumu. Tev ir jāiepazīst tas, kam tu tici. Gribi būt kārtīgs kristietis, tad dodies uz Bībeles skolu. Tas ir elementāras lietas, ko es varu teikt. Tam visam jābūt tavā prātā. Nu, kur tu vēl varu labāk izmantot savu laiku? Ja tu vēlies pieteikties Bībeles skolai, tad raksti mums. Gaidam tavu ziņu un tiekamies pirmdienu vakaros.